Bet jau redzu, ka runa par Audi. Jā, man ir Audi A6, Audi A3. Tagad ir. Un par to visu video materiālu arī būs. Bet tas tā tālāk nāk. Jums jāpagaida, jo es neuzsumēju visu manu laiku. Plus jūs jau dzirdējāt pēc pēdējā video, kas iznāca YouTube, ka man ir plāns, kādi plāni man vēl ir saplānoti. Un uz tam. Nē, mirsis. Tiesību nevajag būt, lai nopirkt mašīnu, ir piri-piri. Un paralēli es vēl lieku tiesības. Un tev jau ir R7, labi, jo tev būtu arī P5 vai R9. Neinteresē. Un. Sāks ar to, ka daudz kas ir jauns. Daudz, ko es jums auditoriem melojos, bet tas ir drangstīmā. Tas jums paliks tāds interesants stāsts drangstīmā. Tā mustangs, tā pūci es uzdzirdēju. Ko es vēl gribēju pateikt? Kur es visiem biju pats strādāju visu laiku? Cik gadus esmu es tālu? Nu, man paliek skolas eksāmena nolikt un tad ir valsts viss. Kāpēc man ir mašīnas? Sāks ar to, ka likt mašīnā ir nauda līdzekļu iekšā, lai paķunētu mašīnu. Tā kā nav vajag tiesa, un jau braukt beidzot un būs nekādas problēmas. Manā autobusu biļete labāk.